Sveiki, tauta! Tā kā es jau jums solīju, taisīšu reizi nedēļā apskatus, kas notiek Ukrainā šādā formātā ar konkrētām kartēm un konkrētiem pierādījumiem. Jo jums jāsaprot viens, ka šobrīd jums ļoti būs daudz propagandas, un es arī jums izskaidrošu, kāpēc. Jo jūs visi zināt, ka Vugledara ir kritusi. Pēc 2 gadu kaujām Ukraiņi uzvarēja un atkāpās. Tas ir, protams, dziļs sarkasms, bet vienīgais, kur esmu šokēts, es biju rēķinājies ar to, ka Krievi šeit kādu nedēļu pārgrupēsies, bet izrādās, ka nē, reku vakar jau viņi bīdās iet tālāk uz šito te ciematu, kā viņi sauc Bohoja-Valenka, nevar pat izrunāt. Tātad Krievi nolēmuši uz šo vietu iet, un izrādās, ka viņi iet arī ne tikai vienā vietā, viņi arī iet vēl citā vietā uz šito te, kā sauc šo vietu, Ilinka. Viņi ir nolēmuši, kāpēc viņi to dara, jo, ja pieņemsim, Ukrainis saprot, ka šeit viņam ir, kā saka, notiek uzbrukums, viņi šeit pārgrupējās, Krievam ir spēki lielāki, viņi iedod viņiem no flanga. Tas ir ļoti svarīgi. Plus vēl šeit pie Zaporoži, pie Robotiņas, arī notiek kustība, it kā mēļo, ka Krievs grib iet uz pašu Zaporoži kaut kādā brīdī. Ar to jārēķinās, jo beigās es jums pastāstīšu, kur ir tā pati problēmas sakne, tāda politiskā problēma. Bet pie Pokrovskas, tā kā es jau jūs brīdināju, dienas apakaļ es teicu, ka Krievs mēģinās šeit Ukraiņus nogriezt, viņi arī bija pārmetuši šeit pretīm spēkus, lai to Krievu apturētu, bet izskatās, ka tas Ukraiņiem nesanāca un dabūna, teiksim tā, šobrīd Ukraiņi ļoti smagi šeit pa zobiem. Kur ir tā problēma šī vietā? Jo redziet, te ir viens ceļš, šeit ir viens ceļš un šeit ir viens ceļš. Un šeit augšā arī vakar, viņi ir iegājuši šajā te pilsētiņā Novoselidivka, un nogriezuši vēl vienu atkāpšanos ceļu. Jums jāsaprot viens, ka šeit ir kādi, cik es saprotu, 2-3 tūkstoši karavīri, kuri vairs ārā no šīs vietas, kā saka, bez smagiem zaudējumiem nevarēs iziet. Un pats galvenais jautājums ir, kur ir Ukraiņu spēcīgās brigādes? 47. visādi Aidari, Azovi un visādi pārējie nacionālistu, kā saka, neteikšu, kā viņi ir. Varam pastīties arī Selidoveta, arī Krievs iet uz priekšu. Tas nav pats svarīgākais. Es uzskatu, ka svarīgāk ir šeit pie Toreckas arī tā, kā es jums jau teicu, Krievs bīdās uz šeit priekšu. Protams, viss nenotiek tik vienkārši, jo Ukraiņiem ir ļoti daudz FPV droni, tāpēc jūs arī ļoti daudz bildītes redzat. Bet saprotiet, tam ir viens arī pamatojums, jo Ukraiņiem vairs nav ne artilērijas, ne aviācijas, nekā viņiem nav. Viss, kā saka, teiksim tā, visa cīņa notiek tikai ar FPV droniem. Bet Krievam ir artilērija, Krievam ir raķetes, Krievam ir aviācijas. Un pats interesantākais uzdodiet jautājumu, kad pēdējo reizi Ukraiņi notriekuši kādu Krievu lidmašīnu, kāpēc jūs par to neesat dzirdējuši, tas ir ļoti svarīgi. Un tam ir arī pamatojums. Un, protams, šeit pie Kupjanskas, tā kā es jums jau pašā sākumā arī sāku stāstīt, teicu, ka šeit arī izskatās, ka Krievs visdrīzāk cenšas šo te Kupjanskas fronti atstāt, sadalīt 2 daļās, ko viņš arī dara. Un arī šeit no lejas viņš iet nedaudz uz priekšu, arī ar konkrētu mērķi, lai, teiksim tā, Ukraiņiem šeit atkāpjotos būtu pēc iespējas lielāki zaudējumi. Arī šeit vakar viņi ir pagājuši uz priekšu, šeit vairs ir palicis 1,71 km. Tā kā šis ceļš līdām tiks nogriezts, un šī fronte jau tulītām tiks sadalīta 2 daļās. Tā kā šeit arī veidojās operatīvie katli. Paejam augšā uz Volčansku. Šeit arī teikt, kā es jums jau stāstīju, šeit ienāca Ukraiņi, šo vietu Krievi atkāpās vai bija spiesti atkāpties. Pēc tam Krievs mēģināja viņu atgūt, dabūja pa zobiem, bet tas viss beidzās ar to, kad reku uzmeta, visi nezin kāpēc stāsta, ka šeit esot uzmesti ODAB 9000, kas nav ODAB 9000, šis konkrēti ir FAB 3000, un šis ir, ir ODAB 1500. Kāda atšķirība starp ODAB un FAB? Teiksim tā, ODABs ir vakumbumba, kas tev atstāja bez elpas. Ja mēs tagad paejam augšā uz Kursku tāda baigās izmaiņas nav. Vienīgais šeit Krievs ir, šeit nekas bez izmaiņām, vienīgais, ka šeit ir Krievs pagājis uz priekšu un, kā saka, Ukraiņiem iedevis pa zobiem, bet tas nav pats svarīgākais. Pats svarīgākais ir paziņojums no, cik es saprotu, tas ir vai no New York Times vai no Forbes, ka Zelenskis ir pateicis, nekādas miera sarunas, nekādas demarkācijas zonas, tā teikt, visu šo teritoriju Ukraiņu Zelenskis netaisās atdot, jo Zelenskis joprojām ir nobriedis atgūt šīs teritorijas. Tā teikt, visas, ko solījis, jo īsti jau laikam viņam citi varianti nav ko solīt. Bet es jums teikšu tā, skatoties šo kopējo situāciju frontē, īpaši šeit, kas notiek pie Pokrovskas,
Jo pēc šīs kaujas, ja Pokrovska krīt, es domāju, ka pašā Pokrovskā šogad Krievi vēl īsti neieies. Tur jānotiek brīnumam, varbūt uz decembri, vai arī būs līdzīgi kā Adīvkā. Ies pa dubļiem, un tad, kad uznāk ziema, tad uzmiezīs kārtīgi pretīm, un Ukraiņi šeit vairs nevar noturēties. Bet kāpēc es to stāstu? Tā kā Zelenskis ir apsolījis, kad atgriezīs visas šīs teritorijas, es domāju, ka tas brīdis, kad jums būs teiksim tā, varēsiet atbildēt uz jautājumu. Jo tad, kad jums siliņas, visi politiķi saka, mums ir jādara viss, lai Ukraina uzvarētu, tad šis brīdis, kad tas viss pienāks, tas tuvojās. Un tagad uzdodiet jautājumu, kas ir viss? Un, ja jūs atceraties kaut kādu laiku atpakaļ, es jau teicu, tas jau bija pagājuši gadu, tad, kad deva tur tos 100 tankus, 300 tankus un tādā garā. Es tajā brīdī teicu, cilvēki, kas notiek? Ukraiņiem vajag 3000 tankus. Un tie nav arī tikai mani vārdi. To nesen pateica arī Austrijas kara akadēmija. Viņi teica, ka Ukraiņiem šobrīd vajag steidzīgi vismaz minimums 300 tankus, lai šeit Krievu nostabilizētu, lai apturētu, lai izveidotu triecienu dūres. Un 3000 tankus vajag, lai atgūtu visu šo teritoriju. 3000. Un jūs esat vispār papētījuši, cik Eiropā ir tanki? Ja es nemaldos, amerikāņiem ir 4000, turkiem 1500. Un ja mēs paņemam visas šīs Eiropas NATO valstis, ieskaitot Grieķiju, kur arī daļa tanki ir vēl joprojām Krievu vecie vai padomju lūžņi, kopā, ja es nemaldos, ir 1500 tanki. Un no tiem tikai kaut kādi 30% vai kādi 500 ir ļoti moderni. Un tad uzdodiet jautājumu, kur jūs ņemsiet 3000 tankus. Tas neatiecās tikai uz tankiem, jo jums jāsaprot to, ja jums joprojām stāsta, ka Ukraiņiem ir 900 000 karavīri un 1,2 miljoni rezervē, kur viņi ir? Uzdodiet to jautājumu. Es zinu, kur viņi ir. Viņi šeit mētājās. Jo jums ir jāsaprot, ja es uzlieku Krievu uzbrukumus pēdējā laikā, paņemsim no augusta, lai jūs saprastu, kas šeit notiek, uzliekam, lūk. Jūs saprotiet, kas šeit notiek. Viss šis ir Krievu uzbrukumi. Katrs šis punktiņš ir līķi. Un kā jūs domājat, vai Ukraiņi ir nemirstīgi? Nē, Ukraiņi nav nemirstīgi. Tā kā gatavojieties tam brīdim, kad, teiksim tā, tas solītais, ko sola mūsu siliņas un visi pārējie mūjabi, kad mums ir jādara viss, tas brīdis pienāks. Un tad jūs varēsiet sev atbildēt, kas tad ir viss īsti ir. Paldies par uzmanību un lai jauka jums šī diena.